Nu, labrīt, brāļi un māsas, un tā tad pirmdiena, jauna darba diena, un turpinām apskatīt, nu, var sakot, topošos kandidātus uz saimas vēlēšanām, pat pareizāk ne topošos, esošos. Kā redzat, uz sienas parādās vairāk šķirbiņi, jā, tāpēc, ka pirmie divi tika nosūtīti vēstures mēslainē, jā, tad Jaunā vienotība un Latvijas-Krievu savienība nosūtījām vēstures mēslainē ar saviem pamatojumiem, saka, tie ir tikai mani pamatojumi, varbūt kādam liekas, ka tas ir galīgi nepareizi, un varbūt tā arī ir, es nepretendēju, ka es esmu vienīgais gudrais šajā pagastā, ja ir vēl gudri cilvēki, un tā kā konstruktīvu kritiku pieņemu, ja kāds, nezinu, tur apgāž manas apgalvumas vai vēl kaut ko, nav problēma, tiešām neņem ne ļaunā neko, bet vienkārši es izsaku savu viedokli tātad, un mēs dodamies pie saraksta numur 3 Latvijas Zaļo un Zemnieku savienība, jā. Partija, kas pastāvējas principā jau no kopš Latvija atguva neatkarību, viņa man šķiet, es tagad tā baigi neskatos, bet ka viņa bija nu, visos sasaukumos bija pārstāvēta, pārsvarā bija pozīcijā. Bet, nu, sanāca tāda huiņa, jā, pēdējās sasaukuma laikā, ka, nu, viņas negribēja ņemt, un es varu pateikt, pamatot negribēja ņemt, jā, tāpēc, ka, nu, ir tāds viens onkuls, nezinu, varbūt esat dzirdējuši, Aivars Lembergs, jā, viņš tāds, bļaļ, mazais ķeizars, jā, šita pat Kurzemē, bļaļ, mazais mahinātors, un viņš tur kruķi muķi, nu, un var sakot pateikt, ka, nē, no šitiem mēs īsti negribam, jā. Nu, un tad viņi bija opozīcijā. Es varētu teikt, jā, kad šo to iesniedza, nu, tāda sakarīga izvērtēšana un tā, bet ir viens, bet šī partija nu pat sašķēlās, tātad palika zemnieki, tie, kas fano par Aivaru Lembergu, jā, un saucamies zaļie, jā, viņi sagāja kopā reģionu apvienībām, tur izveidoja citu sarakstu, ko mēs apskatīsim vēlāk jau uz beigām. Un respektīvi šobrīd šitā saucamā Zaļo un Zemnieku savienība, tā ir Zemnieku savienība, vai teiksim pavisam godīgi, tā ir Lemberga satelīta partija. Un ar to viss ir izteikts. Un līdz ar to šobrīd, un man jau principā jau iepriekšējās vēlēšanas, man īsti nav skaidrs, jā, tie cilvēki, kas glorificē, jā, nu paskaties, kā Lembergs Ventspilu uzturēt. Mīļie cilvēki, bļaģi, Alkas Žigis arī uzturēt Ventspilu ar tādu naudu, kas tur nāca iekšā. Ja vēl šitais te Lemberga onkuls nebūtu kruķīs, muķīs un vēl tur, bļaģi, schēmojas visu kaut ko, ticiet, man tur Ventspils vispār jau būtu futuristiski pilsēta, bļaģi, tur varētu būt, nezinu, tur būtu tādi risinājumi, kas mums vispār sapņos nerādītos. Bet, nu jā, un paši zinām, Lembergs tik notiesāts, iesēdās, jā, vien brīdi tur ņaudē, kas sievai neesot, kur pa bērndērs tur laikam samaksāt, vai vēl kaut ko nabadzītai naudu, nemaz neesot, viss ir apķīlāts, noķīlāts, nobloķēts, jā, nabaga, nagaba, viss atņēma. Tas nekas, ka viņam viss īpašums, tātad, respektīvi, jā, viens no, nu, manā skatījumā trim tādiem Latvijas oligārhiem, jā, nu, viņš kandidē, vēl Šlesers kandidē, tikai tāda atšķirība, ka Šlesers vēl nesēž, jā, bet Lembergs jau sēž, bet jau vairs nesēž, tāpēc, ka nu atbrīvojumi tur par drošības naudām vēl tur kaut ko. Respektīvi, jā, raujās atpakaļ pie varas, jo, nu, jāturpin muķīt, kruķīt, protams, iet foršie lozungi, jā, cik mēs labi, cik pārējie ir idioti un ka vajag sadarbība ar Krieviju, teiksim, tā diezgan droši. Ja šī partija tiks ievēlēta, es ļoti ceru, ka nē, kad notiks, ja pie vajadzības viņi vairāk metīsies kopā ar Latvijai nedraudzīgiem spēkiem nekā draudzīgiem. Tā kā šobrīd šī partija ir miskaste, teikšu godīgi, šī partija ir miskaste. Loģiski domājošā daļa no viņa sadalījās, jā, tie, kas pateica, nu mēs, bļaļi, kamon ar mahinātoriem un zagļiem kopā, nē, jā. Nu, pārī izvēlējās glorificēt Lembergu onkulu. Tātad, ja jūs tagad balsojat par šo partiju, par saraksts numur 3, tad man godu vārds jums jautājumu, kādas mums ir vērtības, mīļie cilvēki. Jūs varat balsot par cilvēku, kurš ir notiesāts, es nezinu, par cik epizodēm, par kaut kādām 20 epizodēm, kur kukuļņēmšanās, ietekmēšanas, vēl tur ko ar pilno var droši vien kaut kur internetā iepazīties, tā baigi neiedziļinājas. Nu, tur, bļaļ, pa ko tu gribi, pa to viņš ir notiesāts faktiski, jā, nu nezinu, viss pa divritaņu zādzību, bļaļ, pie universāla veikala nav, jā, pa pārējo viss ir, bļaļ. Tā kā tā, mīļa draugi, nu būsim godīgi, jā, nu šī ir viena cilvēka izrāde, jā, zin, ka šitais te humoršovs, jā, stāv izrāde, kurā piedalās tikai Lembergs, kurš ir paņēmis partiju līdzi. Tā kā tā ar visu cieņu pret kaut kādiem iepriekšējiem darbiem, kas ir varbūt senāk kaut kas ir izdarīts un nav izdarīts, bet šobrīd balsojot par šitu, es jūs nesaprotu, cilvēki, tiešām es jūs nesaprotu, un šito partiju mēs tāpat kā visi trīs
visas divas iepriekšējās, tagad jau būs trīs kopā. Laižam vēstures mēslainē. Šitie pie varas nevar tikt. Jā, viņiem nevajadzētu tikt. Viņi teorētiski, protams, var tikt kaut kādās koalīcijās, bet es ceru uz Latvijas vēlētāju loģisko domāšanu, jo, nu, es nezinu, jums patīk stāst par Robin Hood, labāk paskatieties filmu, nekā paši tajā piedalieties. Jo tātad cilvēks, kurš pīzdo un citiem dod, bļēt, nu, kaut kā tas ir noiet cetams, dārgie draugi. Tātad saraksts numur 3, nahuj.